Sestdien Ventspils jaunradas namā svinīgā atmosfērā tika atzīmēta pensionāru biedrības Ventspils Liedaks 20. Pastāvēšanas gada diena. Iespēja satikties ar citiem senioriem, kopīgi atrast interesējušas nodarbes, doties ekskursijās, nodarboties ar sportiskām aktivitātēm, šīs un vēl citas iespējas cilvēkiem gados sniedz dalība pensionāru biedrībā. Kopš 2014. Gada rudens to vada Marija Kuzmane, jeb kā pārējie viņu mīļi dēvē Mārīte. Tas bija tāds nejauši izaicinājums, jo iepriekšējā vadītāja mums diemžēl aizgāja mūžībā, un es biju valdē, ja? un kā es smejos, es laikam biju pati jaunākā ja, no valdes locekļiem, un nu, tāda izvēle bija, nu, piedāvājums. Seniori ļoti aktīvi mūsēja, jo mēs pašlaik esam 315 biedri, un mēs strādājam tādos trijos blokos. Tās ir tematiskās nodarbības, tematiskie pasākumi, radošās aktivitātes un sporta aktivitātes. Ja? Nu, protams, nu, nebūs visi 300 tie aktīvākie, bet just līdzi un būt kopā ar mums viņi pēc iespējas visi ir. Un domās arī šodien viņi ir ar mums, kuru šeit nav. Raiņa ielā 4A ar šo gadu pašvaldība Ventspils Liedagam piešķīrusi telpas divos stāvos, lai visām aktivitātēm pietiktu vietas. Svinīgā pasākuma laikā jaunradas namā varēja aplūkot krāšņus rokdarbus, ko darinājušas čaklās pensionāres. Arī albumus ar fotogrāfijām, kurās iemūžināti mirkļi ceļojumos. Jau kopš dibināšanas biedrība regulāri organizē ekskursijas. Maršrutus izstrādā Māra Šneidere. Jaunības dienās es biju saistīta ar turismu kā tādu, ja, un strādāju turismu sfērā, tad tagad man tas vecumdienās jāsaka sagādā prieku. Sezonas noslēgumā visi tiek aptaujāti par vēlmēm, ko apskatīt, un tad arī tiek izstrādāti maršruti nākamajam gadam. Autobusu mēs ņemam no Ventspils reizes. Mums ir ļoti ilga sadarbība jau ar Ventspils reizes, un mums ir mūsu pastāvīgais šoferis, kas parasti nu, brauc ar mums kopā. Tas ir Aivars Minalgo. Mēs esam ar viņu ļoti apmierināti. Viņš ir zinošs un pretim nākošs un saprot arī nu, tās pensionāru vajadzības un kaprīzes. Nu, vec cilvēki tomēr ir ar zināmām tādām kaprīzēm un ar savu gribēšanu, ja, ko viņi grib un ko viņiem vajag. Pensionāra biedrības dalībnieki tiekas arī ar senioriem no citām pilsētām. Tādēļ šai svētku dienā daļas veicēju mēroja garu ceļu, lai kopā priecātos. Viesu pulkā arī Latvijas pensionāra biedrības pārstāve, kā arī Ventspils pašvaldības darbinieki. Ierados tāpēc, ka ir jāapsveic mūsu ventspilnieki seniori, un jāpasaka viņiem paldies par darbu, par ieguldījumu vispār Ventspils pilsētas attīstībā, jo katrs seniors, kas kādreiz ir strādājuši, lielākā vai mazākā mērā ir būvējuši šo pilsētu, un mums ir, ja, un kā manai paaudzei un arī tiei paaudzei, kas pēc manas nāks, ir ļoti jānovērtē tas paveiktais darbs, ko izdarījuši mūsu senči. Mūsu seniori ir pat ļoti aktīvi, jo, ja mēs paskatāmies tīri uz tādām fiziskām aktivitātēm un uz tiem sasniegumiem sportā, nu tad sākot ar Brakānskas kundzi un ar daudziem citiem aktīviem senioriem, nu, patiešām es teiktu, ka viņi ir ļoti aktīvi. Tāpat tās arī pats Liedaks, ja, ar gan pat vairāk kā 300 biedriem. Ja, nu, tas vien liecina par to, ka viņi ir aktīvi, viņi grib izpausties, viņi grib dažādā veidā būt piederīgi un vajadzīgi Ventspils pilsētai. Svētkos neizpalika arī apsveikumi, uzrunas un sirsnīgi muzikālie pārsteigumi. Atliek vien novēlēt spēku, izturību, vēlmi darboties un labu veselību visiem pensionāriem arī turpmāk.